Daudzas pagastā ir ļoti sena skolu vēsture, un pirmo skolu atvēra 1841. gadā. 19. gadsimta vidū šajā skolā mācījās 57 skolēni. Šo skolu, kurā es tagad mācos, uzcēla 1932. gadā. Pirmais šīs skolas pārzinis bija Jānis Circenis. Tolaik skolā mācīja 4 skolotāji un mācīja 115 bērni. Šo skolu ilgus gadus vadīja mans vecvectēvs Vladislavs Antāns, un pēc tam šo ēru ieņēma mans vectēvs Valdis Puida. Un kopā mans vecvectēvs un vectēvs nostrādāja 70 gadus. Šobrīd mūsu skolā māca 77 bērni, un viņi brauc no Zalves, Sunākstes, Sērenes, Jaunjelgavas un Aizkraukles. Un, protams, arī mūsu pagasta bērni. Mans hobijs ir braukāt ar mopēdiem un močiem. Šobrīd es arī sāku mācīties ar moci braukt. Un šajā vasaras periodā es bieži vien arī braukāju uz skolu ar mopēdu. Un man tiesības jau tagad iet 2. gadu, nolku ar 1. reizi. Un mēs ar tēti arī domājam braukt ceļojumā ar mopēdiem, ar močiem drīzāk. Un es nevaru sagaidīt. Man arī mazie skolas biedri ir ļoti šokēti ar to, ka es braukāju ar mopēdu, jo es esmu vairāk tāda, es dejoju tautu dejās un es vairāk esmu tāda kā meitenīgā puse, man ir vairāk redzama nekā tā, kad es braukāju ar mopēdiem un močiem. Es braucu ar mopēdu un man ir jāievēro arī drošības noteikumi. Viens no noteikumiem ir tas, ka man ir jābrauc vairāk uz labo pusi, tuvāk malai, lai netraucētu citiem šoferiem un pašai būtu drošāk. No mājām man ir jābrauc 3 kilometri, tas ir apmēram ar mopēdu kaut kādas 15 minūtes. Jā. Nav ilgi.